Re, viss ēters ir te! Lai nodrošinātu kārtību un jaunā likuma ievērošanu, tiesību sargājošās iestādes šodien strādās atbilstoši īpašam sabiedriskās drošības plānam. Un, lai uzzinātu vairāk, šobrīd esam sazvanījušies ar Valsts policijas priekšnieka vietnieku Andri Zelli. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jā, tātad Valsts policija jau iepriekš atzina, ka ir gatava nodrošināt kārtību visā valstī šajā dienā. Kādā režīmā strādāsiet, cik lieli spēki šim datumam, šiem notikumiem tiks pulcināti? Jā, nu, jāsaka noteikti ar to, ka šodien ir sērdiena un Ukrainas cietušajiem bojā gājušo upuru piemiņas diena. Un ir absolūti skaidrs, ka iepriekšējos gados šie te notikušie 9. māja publiskie pasākumi pie tā saucamā uzvaras pieminekļa Rīgā un citas Latvijā nenotiks. Un policija atkārtot aicina iedzīvotājus tiešām nedoties uz uzvaras parku un tur esošo pieminekli, tāpat arī Daugavpilī, Dubrovēnu parku vai arī citiem līdzīgiem objektiem visā Latvijā. Protams, ka normatīvais regulējums šobrīd neaizliedz individuāli nolikt ziedus, bet to var darīt individuāli atdotās vietās vienlaikus tiešām esot kopā arī ar Ukraiņu tautu šajā sērdienā. Dienestu un pašvaldības cieši sadarbojās, un mēs esam gatavi jebkādiem attīstības scenārijiem ir paredzēti atbilstoši resursi. Mēs, protams, arī saprotam, ka nav pilnībā izslēdzams dažādas provokatīvas aktivitātes, tāpat, protams, ir arī augsts konfrontācijas risks ar atšķirīgu uzskatu sabiedrības grupām un notekļiem, taču ir izstrādāts sabiedriskās kārtības nodrošināšanas plāns un policija ir gatava nodrošināt sabiedrisko kārtību un drošību. Jā. Un vēlos uzsvērt arī to, ka policija pastiprināta strādās ne tikai Rīgā, bet arī visā Latvijā. Jā, jūs jau pieminējāt, arī publiski pasākumi nav atļaut nolikt ziedus, piemēram, Rīgā pie pieminekļu uzvaras parkā nav aizliegts, vai policija paredz lielu cilvēku plūsmu šajā vietā? Nu, mēs esam reiķinājušies ar cilvēku plūsmu tieši uzvaras parkā, un tur esošajiem pieminekliem būtu arī ierobežota policija izraudzīs iedzīvotāju kustību pie pieminekļu, kā arī lai novērstu šo te drūzmēšanos riskus. Un pieminekļu apkārtnes norobežošanai tiks izmantots arī barjeras, kur uzstādīšanas mērķis tiešām ir efektīvāk cilvēku plūsmas kontrolē novērst šo te drūzmēšanos un arī to, lai mēs saulēcīgi identificētu iespējamos pārkāpumus. Un šeit gribētu uzsvērt to, ka mēs šobrīd arī strādāsim vairākos virzienos un uzraudzīsim tiešām, lai netiek izmantot šie militārās agresijas slazinošie simboli, kuri varētu būt jebkādi šobrīd gan stilizēti formspērki, georgulēnces, CV, burti, Krievijas karaspēks, ko izmanto Ukrainā, kā arī citi līdzīgi simboli, himnas, apkrāsotas automašīnas, motocikli, jebkas, kas slavina karu šobrīd, kā arī Krievijas federācijas Doņetskas, Luhanskas karogi, vienkārši sarkanas krāsas karogi ar PSRS simboliku vai arī vienkārši sarkanas lentītes, kuras varētu būt izmantotas kā karu slavinošie simboli. Un šeit arī būtu, es gribētu atgādināt tieši vēstu uzmanību transporta līdzekļu īpašniekiem, kuri var būt iespējams ir iedomājuši arī savus transporta līdzekļus kaut kādā veidā apkrāstot ar šiem transporta līdzekļiem par šo administratīvu atbildību un iespējami arī transporta līdzekļa tālāk ejošu konfiskāciju. Un vēlos arī atgādināt, ka 9. un 10. maijā ir aizliegts pirotehnisko līdzekļu izstrādājumu izmantošana arī šīs prasības, mēs, protams, kontrolēsim. Un, protams, mēs aicinām sabiedrību par jebkādiem sabiedriskās kārtības drošības apdraudējumiem, incidentiem informēt policiju zvanot uz 110. Jā, tiešām policija aktīvi arī ir aicinājusi cilvēkus arī vienkārši intereses pēc nedoties, nu tā paskatīties, kā tad tur šogad izskatās un vai tur kaut kas notiek vai nenotiek. Bet zinām, ka šie cilvēki, nu, kas reizēm tiešām pārkāpj noteikumus, parasti ir arī ļoti gatavi iesaistīties diskusijās un nākt klajā ar savām interpretācijām, kāpēc, piemēram, viņiem šodien ir tādas drēbes vai nav. Cik pretim nākoša diskusijām, ja tā var teikt, šodien būs policija, cik gatava tolerēt varbūt kaut kādus netik lielus pārkāpumus vai nebūs? Būs gatava tolerēt tieši? Mēs, protams, vērtēsim situāciju, kurā gadījumā mēs skatīsimies, kāda ir situācija, taču nu, tolerance pret kādu simbolu izmantošanu par to, ka tiek slavināta karadarbība noteikti netiks pieļauta un vēl jau vairāk gribētu atgādināt ne tikai par šo administratīvu atbildību par simbolu izmantošanu, bet ja gadījumā tiek arī slavināt vai attaisnot karš, kara noziegumu, par to jau ir paredzēts arī krimināla atbildība.
Nu, skaidrs, ka policija ir savs plāns, kā šodien strādāt, un ir gatava arī iespējamām rīcībām, scenārijiem, provokācijām šajā datumā. Paldies šorīt par sarunu un lai mierīga diena valsts policijas darbiniekiem. Jā, paldies jums. Paldies, lai mums visiem mierīga diena. Paldies, valsts policijas priekšnieku vietnieks Andris